Saistībā ar nomas maksu paaugstināšanos pavasarī novērota augstāka tirdzniecības platība nomnieku rotācija. Daudz nomnieku norādījuši, ka īres maksas kritiskais līmenis tirdzniecības telpām labās vietās ir 3000 eiro mēnesī un augstāku cenu ir grūti atpelnīt, skaidro nekustamo īpašumu operātoru Rentin Rīga valdes loceklis Jānis Lipša. Pavasarī pēc tirdzniecības telpām bija lielāks pieprasījums kā ziemas mēnešos. Pieprasītākās platības bija sākot no 30 līdz 70 kvadrātmetriem. Pavasara mēnešos tika novērota arī lielāka nomnieku rotācija, bet arī kādas tirdzniecības telpas tika atbrīvotas, tad tikpat ātri tās tika iznomātas, aizpildītas jau ar jauniem nomniekiem. Telpu īpašnieki nomas maksas paaugstinājuši vidēji līdz 15-17 eiro par kvadrātmetru. Populārākās tirdzniecības ielas šā gada pavasara sezonā ir Krišāņu Barona, Tērbatas, Vaļņu, Kaļķu, Audē un Brīvības ielas. Sakarā ar turismu sezonu, kas jau sākās pavasarī un turpināsies vasarā, visaktīvāk telpas meklē tie uzņēmumi, kas ir saistīti, teiksim, ar šiem turistiem – bāri, kafejnīcas, suvenīru veikali. Lai gan A-klases birojam jaunajā sākās vidējas nomas maksu līmenis jau ir sasniedzis 9 līdz 10 eiro par kvadrātmetru, tuvākajā laikā ievērojams cenu kāpums nav sagaidāms, neskatoties uz to, ka brīvo biroja telpa īpatsvars lēnām, bet samazinās. Nekas neliecina par to, ka biroja nomas maksas varētu palielināties. Palielinājums, teiksim, gada laikā ir bijis procentiem vidēji 10, bet nu, tas arī attiec uz kvalitatīviem nomas birojiem, kur atrodas labās ēkās ar stāvvietām un kuriem papildu maksājumi, teiksim, ir atbilstoši un nav ļoti lieli. Tikmēr nomnieki interesi par noliktavām un ražošanas telpām pavasara sezonā ir noplakusi un nav tik augsta, kāda bija iepriekšējās sezonās. Parādījušies diezgan daudz nomnieku, kuri meklē noliktavas kopā ar biroju telpām vienā ēkā vai vienā kompleksā.